Slavēts Jēzus Kristus, visi rādio Marija klausītāji, ir otrdienas vakars, pulkstens jau rāda 17:33, patreiz ētrā ir bāriņu svētdiena. Studijā esmu es Baiba Zemtura un mums ir divas viešanas, par kurām mēs nedaudz vēlāk pastāstīsim. Es gribēju atgādināt par to, ka iepriekšējās reizes mēs esam runājuši par ļoti dažādām tēmām, tieši saistībā ar bāriņiem. Par adopciju, par viesģimenēm, par auģu ģimenēm, par vispār, kā sākās tieši šis bāriņu svētdienas pasākums. Un šodien mums ir viesi no vecās svētās Ģertrūdes baznīcas. Es tu tās došu viņām vārdu, lai viņas arī iepazīstina pašas ar sevi. Lūdzu. Labvakar, mani sauc Madera Lazdiņa. Labvakar, es esmu Sandra Baltruka. Jā, sveiki, labs vakars, un tad, jā, tad es domāju, mēs varam ķerties klāt pie, uzreiz pie šiem jautājumiem, jā, ar bāriņiem. Kas notiek vecā svētajā Ģertrūdes baznīcā tieši saistībā ar bāriņiem? Nu, rit jau trešais gads, kopš mēs dodamies uz bērnamiem. Mēs dodamies tā kā uz diviem ar pus bērnamiem, ja tā var teikt. Viens ir Vitas bērnams Rīgā, viens ir Lejastrazdu bērnams pie Dobeles, un trešais ir Ozola bērnams Madonas rajonā, kur tāda komanda cilvēku pāris reizes gadā aizbrauc. Nu, mūsu tā koncepcija ir tāda, ka mēs esam un vismaz cenšamies būt draugi šiem bērniem, un līdz ar to mēs daram visu, ko dara kopā ar draugi, un tas nozīmē, mēs daram dažādas aktivitātes, mēs gatavojam ēst, mēs esam bijuši Tarzānā, mēs braucam slidot, mēs dodamies peldēties, mēs, tā teikt, mums ir dažādi priecīgi brīži, dažādi arī netik priecīgi brīži, mēs pavadām laiku, viens no otra mācamies un cenšamies palīdzēt šiem bērniem ar to, vien, ka mēs esam līdzās tajā laikā. Jā, un arī šis laiks, es domāju, ir īpaši tieši ar to, kad viņš savā veidā ir vienkārši, tāpat kā, ja es aizēju ciemos pie savas draudzenes, varu ar viņu vienkārši pavadīt laiku, un šiem bērniem, manuprāt, trūks šī vienkāršās draudzības laika, tie, jo viņi ir pieraduši vien pie tad ritma savā ikdienā, un vai arī pie tādām īpašām viesošanas reizēm, ka viņus brauc tur vai nu apdāvināt vai kaut kā vienreiz gadā atcerēties, ka ir bērnams. Un tad mūsu mērķis ir regularitāte, un mēs nenākam ar dāvinām, mēs nākam ar sevi, ar savu draudzību, ar atvērtām sirdīm un ar vēlmi būt kopā. Jā, tas tieši ar tiem bērnamiem. Tas ir pasākums tieši no draudzes jūsu, ja? Jā, tā ir draudzes kalpošana. Ja nu kāds, piemēram, klausītājs dzird, tad vai viņš arī varētu pievienoties, lai iet uz šiem bērnamiem? Jā, nu Rīgā, un arī ne tikai Rīgā, ir vairākas draudzes, kuras tā kā, nu, tā doma ir tāda, ka katrai draudzei vispār Latvijā varētu būt savs draugs bērnu nams. Un šī ir dažādas draudzes, kuras dodas uz bērnamiem, gan arī Imantā, Nāgenskalna draudze, gan arī citur, varbūt man šajā mirklī nenāk prātā, bet tie, kas vēlas, teiksim, doties kopā ar mums, var sazināties ar mums, atnākt uz Rīgas veco svēto Ģertrūdes draudzi un noteikti atradīs mūs, un tas viss ir iespējams. Jā, un cik es dzirdēju, jums arī ir gada pasākums tāds bāriņiem. Vai jūs kaut ko vairāk varat pastāstīt par šo tieši konkrēto, nevis doties uz bērnu namu, bet tieši par šo pasākumu, kas notiksies? Jā, mēs esam ļoti priecīgi, kad jau trešo gadu pēc kārtas mēs gatavojam īpašu pasākumu, un šogad viņš ir nedaudz atšķirsies no pārējiem gadiem. Tas aizsākās kā tieši pavadošais pasākums bāriņu svētdienai, atzīmējot šis svinīgais pasākums, un mēs vēlējāmies to pavērst tādu, ka tā tiešām ir svētku dienu pašiem bērniem, kad tas ir īpašs pasākums, tur ir pārsteigumi, tur ir foršs kopā būšanas laiks, tur ir arī tāds veselīgs sadraudzības un sacensības garsts ar spēlēm, un kas beigās tiešām ir svināms par to, ka cik forši ir būt kopā un cik forši ir draudzēties. Un jā, šogad
šogad mēs, un jā, tad tas aizsākās ar to, kad bāriņu svētdienu tika atzīmēt tieši vecajā Ģertrūdē, un nākošos gadus jau tā kā tā izredzētā baznīca bija cita, bet mēs domājam, hei, nu, mēs taču tāpēc nebeigsim svinēt, mums tāpat ir svētki, un tā mēs to turpinam un turpinam. Uh-huh. Un kāds ir šis nosaukums tieši jūsu šim pasākumam, man liekas, ļoti uzrunāja mani vismaz, kad es dzirdēju? Šogad mēs šo dienu saucam par bērnu dienu, tādēļ, ka mēs aicinām ne tikai šos te bērnus no bērniem, kuros mēs kalpojam, bet mēs aicinām arī savu draudzes bērnus, kas apmeklē svētdienas skolu, un tad mēs, jā, tas, un mūsu arī devīzes šogad ir kopā. Mhm. Uh-huh. Tad tie bērni ir mūsu bērni, nevis... Tieši tā, mēs nedalām, tie, viņi ir visi ir mūsējie. Jā, ļoti skaisti. Es domāju, pat reiz uzliksim mūziku, Valdi Indrašonaku dziesmu, kurš manu sirdi spējīgs sasildīt. Un tad jau atgriezīsimies studijā, kur arī jums, klausītāji, ir iespējams uzzvanīt un pastāstīt, ko jūs draudzē darat tieši saistībā ar bērnu namiem un ar šo bāriņu svētdienu. Ja nu kas, tad droši zvanat uz telefonu numuru 67 96 91 31. Bet tagad klausamies mūziku. Kurš manu sirdi spējīgs sasildīt, kurš manas ilgas spējīgs piepildīt, kurš manas brūces spējīgs izdziedēt, vienīgi tu. Kurš katru kļūdu man ir piedēvis, kurš manā tumsā gaismu ienesis, kurš manu sirdi pirmais mīlējis, vienīgi tu. Mans kungs Jēzu, lai tavas mīlas upe plūst, lai tā caur mani plūst, lai žēlastībā tavā kungs sāpes par prieku kļūst. Kurš manu sirdi spējīgs sasildīt, kurš manas ilgas spējīgs piepildīt, kurš manas brūces spējīgs izdziedēt, vienīgi tu, vienīgi tu. Man, kas bija pazaudēts. Mm.
Vārds Jēzus Kristus, visiem rādījumu arī klausītājiem. Esam atpakaļ studijā, un šodien pie manis studijā viesojās divas dāmas no vecās Svētās Ģertrūdes baznīcas, un mēs runājām par Ģertrūdes baznīcas aktivitātēm ar bāriņiem tieši konkrēti gan pasākumi, kas notiksies 12. tieši šajā baznīcā, 12. novembrī, gan arī runājām par viņu aktivitātēm bāriņu namos ikdienā, varbūt regulāri apmeklējot. Patreiz mēs, man ir daži jautājumi šīm dāmām par viņu pieredzi tieši, kā viņas atrada šo kalpojumu un kas viņām tieši uzrunā. Bet pirms tam es gribu arī jums iedrošināt, ja jūsu baznīcā notiek kāds pasākums bāriņiem tieši varbūt 5. novembrī, un jūs vēlaties par to padalīties, pastāstīt, droši jūs varat zvanīt un arī pastāstīt mums visiem rādiem arī klausītājiem. Bet tagad tad es pievēršos jums, dāmas, un tad, jā, pastāstīt, kā jūs nonācāt līdz šai kalpošanai un kā tas viss sākās tieši jūs dzīvē, tieši šeistībā ar bārņiem. Pievienojoties vecās Svētās Ģertrūdes draudzei, es izmēģināju dažādas kalpošanas un tā kā, nu jā, meklējot to, kur ir tas mans aicinājums un kur es vēlos ieguldīties. Un tieši tajā laikā arī, principā, mūsu draudzē tika aizsākt bāriņu kalpošanu. Un pievienojoties, tai bija ļoti, ļoti daudz izaicinājumu. Rozā brilles krita ātri un visi arī stereotipi par to, kas ir bārins, gan labie, gan sliktie krita ātri. Un beigās man, laikam, tas, kas ir man arī tur, jā, tur. Tur ir tas, ka tur pretī ir tāds īsts cilvēks ar dzīvu bukstošu sirdi un viņš gribas tevi satikt. Man liekas, katru reizi, kad es satieku tos bērns, ir tiešām tāda forša sajūta to, ka jā, viņi grib mani satikt, vienkārši tāpēc, ka viņi grib mani satikt. Un viss. tad kaut kas tas skaists, kas ir draudzībā. Un jā, tā kā tas mans arī stāsts, varbūt tieši ar šo kalpošanu ir izvērojis tāds, ka es arī kādu laiku no manas kalpošanas izrietēja arī vēlmi strādāt tieši šajā konkrētajā bērnamā par audzinātāju, bet šobrīd es vairs šo darbu neturpinu, bet es gribu teikt to, ka tas ir tevis ļoti, ļoti plašāku skatījumu uz šo bērnu ikdienu un ar ko viņi saskarās un kā veidojas viņu dzīvi, un tas ir arī devis tādu ļoti, ļoti stingru pamatu arī manā saskarsmē ar šiem konkrētiem bērniem. Mm-hmm. Ja es pareizi sapratu, tad tu biji kalpošanā, un tad uzsāki darbu tieši šajā bērnamā. Tieši tā. Kā tas viss tā, jā, varbūt nedaudz varu pastāstīt, kā tas tā notikās? Nu, tas notika tā, kad es sāku kalpot šajā bērnamā, un es apsolēju augstskolu, un es biju darba meklējumos, un es ierodu pamanīju to, ka tieši šis bērnams, šajā bērnamā ir vakance, un es domāju, nu, ka jāmēģina, tas, protams, tas pilnībā īstenībā nesasaucās ar manu profesiju, jo pēc profesijas esmu glaznotāji, un audzinātāja darbs ir kaut kas pisam cits, un tas bija pārbaudījums pilnīgi visam man. Jā, man ir ļoti, nu jā, man apvāršņa un pieredze tika pavērsta krietni plašāk. Dievs pulēja savu dimantiņu. Jā. Jā, bet tas laiks bija ļoti vērtīgs, ļoti vērtīgs. Man liekas, ka, ja man, parasti, ja man prasa par mani tādu, tā kā, bija ar kuru ar savu darbu vietu es visvairāk vai panākumiem slapojos, tad slapojos ar šo pusgadu bērnu namās, tiešām ar to lapojos, jo viņš mani norūdīja un es ticu, ka es dzīvoju pēcam savādāk tagad. Jā, paldies tā. Lūdzu. Jā, nu es par bāriņiem un par ielu bērniem, man tas viss sirdī jau bija ļoti, ļoti sen. Īstenībā es jau kaut kā bērnībā zināju, kad šie bērni, kad es ar viņiem nonākšu kontaktā, es biju par to diezgan pārliecināta. Bet kaut kā tajā realitātē es tā kaut kā darīju pavisam citas lietas, un tas kaut kā tā nenāca. Bet tad mēs vairākus gadus patiesībā domājām par šo kalpošanu Ģertrūdē, un tad mums tā kā visādas tādas bremzes un visādi tādi notikumi, kas tā kā to tā kā neļāva uzsākt.
bet tad vienā brīdī vienkārši viss pavērsās un viss notika, un tad bija tāda sajūta, jā, kad ir pienācis īstais laiks, kad Dievs tā kā ir pateicis, jā, tagad ir tas laiks un tagad ejiet, un tā mēs aizgājām. Bet tas manī, tā pati izšķirošā doma, kas man bija tāda, ka es, nu, bērnam, protams, arī man bija ļoti daudz gan stereotipu, gan aizspriedumu, man, nu, vispār nebija priekšstata par bērnam, es tur nekad nebija bijusi, bet tajā pašā laikā, nu, man tas likās arī tā, nu, cik ļoti netaisni un sāpīgi ir tas, ka šiem bērniem ir tur jābūt, bet tad es domāju, nu, kāda no tā ir jēga, ka es sēžu mājās, skatos pa logu un domāju, cik šiem bērniem ir grūti un cik viņiem sāp. Un tad es sapratu to, ka vienalga, lai tas mazumiņš, ko es varu izdarīt, kad, nu, ka tas var kaut ko, nu, vismaz mazliet palīdzēt tajā dienā, vai tie bērni domās par kaut ko citu, vai mēs padarīsim kaut ko foršu kopā, vai viņi kaut ko iemācīsies, vai mēs kaut ko iemācīsimies, un ka tas ir vērtīgi. Un tā mēs arī sākām, un, protams, tajā pirmajā reizē, ieejot šajā bērnamā, protams, bija, nu, milzīgas tādas bailes un šaubas un, nu, tādas, nu, ļoti, ļoti liela nedrošības, domāju, vēl lielāka nekā viņiem sagaidot mūs, bet tas pārsteigums man laikam bija tas, cik tas viss ir vienkārši patiesībā, tu vienkārši aizēji, tur ir bērns, kuram ir konkrēts garstāvoklis tajā dienā, viņam ir konkrētas vajadzības, vai viņš vēlas pazīmēt, vai viņš vēlas, es nezinu, paskriet, paspēlēt bumbu, un tas vienkārši viss notiek pats no sevis, tev vienkārši ir tur jāaizbrauc, un tas arī viss. Jā, Jā, paldies. Jā, tas ir, man liekas, tāds liels Dieva darbs mūsu sirdīs katram no mumsīm, ka Dievs aicina uz šādu kalpošanu un ka mēs piepildamies. Tas, protams, arī nav visiem. Es domāju, tas noteikti ir jālūdz un jāsadzird, ka tas ir Dieva aicinājums, ka tas ir tas, ko Dievs vēlas, lai mēs daram. Vēl pēdējās minūtēs es jūs gribētu pajautāt, kādu novēlējumu varbūt mūsu rādījumu arī klausītājiem, ko jūs novēlētu viņiem gan sakarā šo bāriņu svētdienu, gan arī ar bāriņiem, vai arī vienkārši, ko jūs novēlētu klausītājiem? Es noteikti novēlētu apsvērt iespēju, ja cilvēks vēl nekalpo bērnamā vai nav saistībā tieši ar kādā... Jā, kalpošanā vai nodarbē ar bērniem, es noteikti apsvērtu, jo tas ir ļoti, ļoti liels spogulis savai dvēselē un savam garam. Jā, un gal galā tas ir normāli forši, tad, ka pārvar bailes, jo bailes ir tas, kas mūs ieropežo, tā kā bailes nost, aizspriedums nost, un ļaujamies savam aicinājumam, kāds tas ir. Jā, es arī varbūt vēlos... Arī iedrošināt un tos, kuri, nu, kuri sirdī domā par to, vai kādreiz ir domājuši, vai viņiem atgriežās šī doma, ka varbūt vajadzētu kaut ko darīt saistībā ar bērnamiem un šiem bērniem. Es gribu iedrošināt vienkārši kaut ko sākt. Tam nav jābūt varbūt uzreiz regulāri, reiz divās nedēļās vai reiz mēnesī, bet tas jau būs daudz, ja jūs vienkārši kādreiz aizbrauksiet uz savu tuvāko bērnam, paskatīties, kā šiem bērniem klājas, pavadīsiet, varbūt paspēlēsiet paslēpes vai vēl kaut ko, un tad jūs jutīsiet, kā jūs Dievs tā kā tālāk aicina, bet varbūt nebaidīties pārvarēt šo robežu, jo tā robeža ir mūsu galvās. Jā, liels paldies jums, kad atnācāt dalījāties ar šo savu pieredzi un visiem rādījām arī klausītājiem, tiem, kas uzrunāja un vēlās iesaistīties arī bāriņu svētdienā vai bāriņu namos. Pirmais ir tas, ka 5. novembrī notiks bāriņu svētdiena visā Latvijā, viņi notiek arī 140 valstīs vispār. Ja jūs vēlaties iesaistīties, tad dodaties pie draudzes prāveca, draudzes mācītāja un runājat, ko jūs varat darīt tieši draudzē, tieši ar šiem bāriņiem, kas ir apkārt vai arī nedaudz tālāk. Tā kā droši vēršaties pie viņiem un tad jau viņa norādīs, uz kuru pusi doties. Varbūt ne visi ir
ļoti aktīvas draudzes, bet ir aktīvās draudzes, kur droši arī var pievienoties gan svētā, vecās svētās Ģertrūdes baznīcai, gan arī Magdalēnas draudzē, gan arī ģimenes mājā ir ļoti daudz dažādas aktivitātes. Bāriņu svētdiena.lv ir ļoti daudz dažādas informācijas. Kā arī, ja jūs vēlaties pievienoties kādai grupai, kas dodas uz bērnumiem, protams, būs jāaiziet cauri kādam pārbaudes laikam un būs jāizvērtē visa tā situācija, vai tas ir iespējams. Arī droši var skatīties bāreņualianca.lv un sazināties arī ar šiem, ar šiem organizatoriem. Tā kā esam drosmīgi, ļoti vajadzīgas lūkšanas šiem bērniem, ļoti vajadzīgas lūkšanas, atcerēsimies par viņiem gan ikdienā, lūksimies gan, ko katrs no mums varam darīt, gan arī, lai Dievs svētī un Dievs sargā šos bērns un vada tālākajā ceļā, jo nu, mums katram ir savas grūtības priekšā, šiem bērniem, es domāju, ļoti nepieciešams mūsu lūkšanas, atbalstīsim arī ne tikai ar darbiem, bet arī ar lūkšanām. Tā kā, liels paldies rādījumu arī klausītāji, ka jūs bijāt kopā ar mumsīm, kad klausījāties, iesaistīsimies, lūksimies un būsim kopā. Paldies jums, lai jums svētīgs vakars!